Re, viss ēters ir te! Pirms gada bankrotējušajam Jēkabpils gaisa kombinātam tagad jauni saimnieki. To iegādājies viens no valstī lielākajiem cūku audzētājiem, Sijā Miķelāna Bekons. Vai tas nozīmē, ka Jēkabpilī atgriezīsies arī viens no kādreiz lielākajiem gaisa pārstrādes uzņēmumiem, skaidroja Andris Lācars. Pirms gada informējām, ka Jēkabpils zaudē desmitiem darba vietas, durvis slēdzot gaļas kombinātam. Toreiz pašvaldības mēģinājuma atrast uzņēmumam jaunu investoru no konkurentu pārstrādātāju vidus neizdevās. Pēc gada izsolē kombināta mantu iegādājies Dāņu kapitāla uzņēmums Miķelāni Bekons. Tas nodarbojas ar cūku audzēšanu. Kompānijas valdes priekšsēdētājs Ilgvars Strazdiņš skaidro, ka tas darīts, lai ārkārtas situācijā nepaliktu bez noiet iespējām. Tāds varbūt vairāk ir tāds par to Āfrikas cūku mēri, kas te plotās pa Latviju un mums kā ražotājiem tas arī uzliek zināmas pienākumus un noteikti kaut kāds ierobežojums, ja mēs iekļūstam tajā zonā. Līdz ar to tā lielā baile, protams, ir par to, ka, ja es būšu zonā, kam es to savu cūciņu varēšu pārdot. Vai šis gadījums nebūs tas, ka pārējā Latvijas gaļas kombinātu uzspiedīs man savu cenu. Pagaidām kombinātā ražošana nenotiek. Pie tā gan atvērts veikals, kur tirgo produkciju ar zīmolu Miķelāna Bekons, taču tā tapus citos pārstrādes uzņēmumos. Jaunie īpašnieki šogad plāno sakārtot kautuvi un pārstrādes jaudas, bet reāls darbs Jēkabpils kombinātā varētu sākties tikai nākamgad. Pie šā projekta, kurā gadījumā es šogad strādāšu, tas man būs viena no prioritātēm, bet vai mēs viņu šogad tā nopietni palaidīsim, vai mēs viņu tikai testa režīmā palaidīsim, viss atkarīgs bišķi no citiem ārējiem apstākļiem. Kā skaidroja Jēkabpils gaļas kombinātu jaunais saimnieks, pagaidām nevar solīt, vai uzņēmums kādreiz nodarbinās tikpat cilvēkus, cik pirms slēgšanas. Pagaidām šeit ir 5 darba vietas. Gaļas pārstrāde ir kompānijai jauns biznesveids un laiks rādīs, kā tajā sekmēsies. Andris Lācars, Latvijas televīzija.